Lai izpētītu situāciju Romu integrācijas jomā, pieredzes apmaiņas vizītē Daugavpilī ieradās kultūras ministrijas delegācija, kuras sastāvā bija dažādos Latvijas reģionos strādājošie eksperti. Fantastiski ekspertiem no dažādām vietām ir iespēja mācīties jūsu pieredzi, jo ne visur ir tik pozitīvi rezultāti, dažādas aktivitātes. Un, protams, arī ne tikai mācīties, bet arī nedaudz sākt runāt par šim lietām, par šo, varētu teikt, sociālo un ekonomisku problēmu. Zemes izglītības līmenis un augsts bezdarbs tie ir galvenie faktori, kas kāvē sekmīgu Romu integrāciju visā Latvijā. Daugavpils nav izņēmums, lai gan pēdējo gadu laikā šis process norit ātrāk. Iemesls – pārdomāta pašvaldības sociālā politika. Larisa Kaževnikova, sestās vidusskolas direktora, kurā 10% no visiem skolēniem ir bērni no čigānu ģimenēm, norāda, kā līdz ar bezmaksas ēdināšanas skolēniem līdz 9. Klasē un bezmaksas braukšanas sabiedriskā transportā ieviešanai, situācija ar stundu apmeklējumu skolā ir krietni uzlabojusies. Šeit skolēni netiek šķiroti pēc tautības, tomēr darba specifika ir. Tā rezultātā jau trešo gadu pēc kārtas čigānu bērni sekmīgi mācās pamatskolā, kas nozīmē iespēju nākotnē iestāties arī augstskolā. Eksperti no reģioniem apmeklēja ne tikai skolu, bet arī 26. Bērndārzu, kur iepazinās ar Romu tautības bērnu integrāciju, kā arī paviesojas sociālā māja Šaurā ielā 28, kur jau vairākus gadus darbojas speciāla sociālās rehabilitācijas programma. Šīs programmas galvenais mērķis bija integrēt Romu tautību sabiedrībā, kā arī šajās programmas ietvaros viņi iemācījās arī ļoti daudzas sociālās prasmes un iemaņas. Un šīs programmas rezultātā ir tapis ļoti unikāls Romu tautības ansamblis, jā, kurš arī līdz šim brīdim aktīvi piedalās pilsētas sabiedriskajā dzīvē. Statistika apliecina to, ka programma ir veiksmīga. Ja 2013. Gadā sociālā mājā dzīvo 14 Romu ģimenes, tad pašlaik šeit to ir tikai 3. Vairākums veiksmīgi integrējas darba tirgu, atrod labāku mājvietu, aktīvi piedalās sabiedrisku organizāciju dzīvē. Jāpiebilst, ka Daugavpilī ir 2 čigānu biedrības, kas aktīvi sadarbojas ne tikai savā starpā, bet arī ar citām nacionālajām kultūras organizācijām. Mums arī ir ļoti aktīvas Romu biedrības, un Romu biedrības realizē projektus, un īpaši nodarbinātības jomā, piemēram, šūšanas kursus Romu jauniešiem, saimniecības, zemnieku iemaņas, ja? Piemēram, drošu audzišana bija tāds interesants projekts, un jārunāt par pašvaldību, protams, pat pašvaldība ļoti to atbalsta, gan piešķirot finansējumu aktivitātēm sabiedrisko organizāciju atbalsta fonda ietverus, gan arī ir piešķirtas telpas bezatlīdzības lietošana, un biedrībam ir nepieciešams maksāt tikai par komunāliem pakalpojumiem. Reģionālie eksperti un kultūras ministrijas pārstāvji atzina, ka Daugavpils ir viens no labākajiem Romu sociālās integrācijas piemēriem Latvijā. Pieredzes apmaiņa tiks turpināta. Nākamā pieredzes apmaiņas vizīte ir ieplānota Jelgavā. Projektu līdzfinansē Eiropas Savienības programma Tiesības, vienlīdzība un pilsonība.